Ieklausīsimies vārdos no jaunās derības, no Jāņa atklāsmes grāmatas 7. Nodaļas. Pēc tam es ieraudzēju un redzi liels pulvis, ka nesaskaitīt. No visām tautām un ciltīm un ļaudīm un valodām, kas baltos tērpos un palmu zariem rokās stāv troņa un ģēra priekšā. Viņi sauc skaļā balsī, pestīšana pieder mūsu Dievam, kas sēd tronī un jēram. Un visi eņģeļi bija nostājušies ap troni un veceļiem un četrām dzīvām būtnēm, un tad viņi krita uz sava vaiga troņa priekšā un pielūdza Dievu sacīdami. Āmen, cildinājums, slava un gudrība, pateicība, gods, varenība un spēks mūsu Dievam mūžu mūžos. Āmen. Tad viens no vecajiem sacīja, šie baltos tērpos, kas tādi viņi ir un no kurienes nākuši? Es teicu, mans kungs, tu zini. Un tad viņš sacīja, šie ir tie, kas nāk no lielām bēdām un ir mazgājuši savas drēbes un tās balinājuši jēra asinīs. Tādēļ tie ir Dieva troņa priekšā un kalpo viņam dienu un nakti viņa templī. Un tas, kas sēd tronī, izplatīs telti pār viņiem, un viņi nec izsalks, nec svāps vairs, nec saule, nec svelmains karstums viņus dedzinās, jo jērs, kas ir troņa vidū, ganīs viņus un aizvedīs viņus uz dzīvo ūdeņu avotiem, un Dievs nosvalcīs visas asaras no viņu acīm. Tie ir svēto rakstu vārdi. Šajā nedēļā ir bijuši vairāki svētki. Otrdien bija reformācijas svētki, tāpēc arī vēl šajā vakarā mēs dzirdam, spēlējam Mārtiņa Lutera sarakstītos korāļus un to apdaras. Savukārt trešdien bija visu svēto dienu. Un tāpēc par svētajiem šodien mēs parunāsim mazliet vairāk. Kas tie tādi ir svētie? Kādi īpaši cilvēki apveltīti sevišķi garīgām kvalitātēm, kādām īpašām spējām vai prasmēm, tādi ļoti labi cilvēki, ne tādi kā mēs, nu tādi, par kuriem citi saka, nu viņš jau svētais. Ik pa brīdim arī kādus pasludina par svētajiem, piemēram, Romas katoļu baznīca. Arī mūsu dziesmu grāmatā ir viena dziesma ar nosaukumu par svētajiem. Tajā mēs dziedam par svētajiem, kas tagad mierā dus, kas apliecinot nesa upurus, kungs Jēzu, tevi mūžam slavēt būs, alleluja, alleluja. Un tad vēl tur mēs dziedam, ak svētā kopība še vienotā, mēs cīņā vēl tie visi viens ir tavā vienībā, alleluja, alleluja. Tā mēs dziedam, kaut gan taču ir dzirdēts, ka luterāņiem tādu svēto taču nav. Tomēr vai tad ticības apliecībā, nu pat mēs arī neteicām, ka mēs ticam uz svēto sadraudzi? Es ticu uz svēto garu, vienu svētu kristīgu baznīcu, svēto sadraudzi. Tad tomēr ir vai nav? Ko tad mēs svinam visu svēto dienā, ja jau šī diena ir ierakstīta mūsu luterāņu baznīcas gada grāmatā. Ja ko mēs beigās domājam, ja domājam, kad katru reizi dievkalpojumā sakām, ka ticam uz svēto sadraudzi. Ziniet, es domāju, ka svēto sadraudze aptver visus, kas meklē Dievu, neatkarīgi nedz no konfesijas, nedz reliģijas. Jo svētais gars, kas ir šī trešā ticības apliecība locekļa lielā tēma, tas teikums sākās, es ticu svēto garu, tas svētais gars pūš visur. Gars pūš, kur grib. Visi, kuri tiecas pēc patiesības, mīl, jūt līdzi, cieš postu, ir svēti. Un neviens nav svēts pats par sevi, viens pats. Svēts kļūst tikai ar kādu kopā. Tāpēc arī mēs ticam nevis uz kādiem atsevišķiem svētajiem, kuri kļūst arvien svētāki, bet mēs ticam uz svēto sadraudzi,
uz svēto kopību. Tāds individuālisms, kas darbojās uz savu roku un galvu, viegli var šo pasauli sagraut, bet kopība to dziedē. Pat svētajiem ir jādarbojās kopā, jo neviens nav tik svēts, lai viņš varētu būt pats par sevi. Pat Dievs, kurš ir nevis pats par sevi, bet trīsvienīgs – kopībā un arī kopā ar cilvēku. Dievs ir kopība, Dievs ir attiecības, mēs esam par to jau runājuši. Svēto sadraudze ar to ir kaut kas pateikts par to, kas ir starp cilvēkiem, kuri pieder šai kopībai, kuru mēs saucam par vienu kristīgu baznīcu. Viņus saista kopā draudzīgums, mīlestība. Mēs esam sadraudzējušies svētie. Tādi, kuri nevis katrs priekš sevis malā citus nostumjot meklē Dievu, bet kopā ar citiem, kopā ar draugiem, jo man ir aizdoma, ka arī Dievu neviens nevar atrast viens pats. Par to mēs arī pēc brīža parunāsim vairāk. Kristietība pēc definīcijas nepastāv bez sadraudzības. Tikai tur, kur divi vai trīs ir sapulcējušies kopā, tur parādās vieta arī Jēzum. Pašam Jēzum arī bija vismaz divi cilvēki, ar kuriem viņš bija daudz vairāk kopā nekā ar pārējiem. Tie bija viņa draudzene Marija Magdalēna un draugs Jānis, ar kuriem Jēzum bija īpašas viens pret vienu attiecības. Arī savus mācekļus viņš sūtīja pa divi. Arī Pāvils paziņa šo divu principu un praktizēja to savos misijas ceļojumos, dodamies tajos kopā ar Barnabu, Apolu, Marku, Timoteju. Vēlāk tieši to pašu darīja ar Asīzes Francisks, bieži būdams kopā ar brāvu Leo, bet vēl biežāk ar savu klāru, kura bija izšķirošā viņa partnere. Dzīve ir attiecības un arī garīgā un ticības dzīve nevar iztikt bez attiecībām. Neviens nav pats par sevi. Neviens pats nevar reprezentēt baznīcu. Bet tas, kas notiek to cilvēku starpā, kuri ir ceļā kopā ar Dievu un Jēzu, tas prezentējās un izstarojās, tā teikt, bez vārdiem, tas prezentē pat sevi. Un man šķiet, ka šo attiecību kvalitāte arī ir daļa no evaņģēlija vēsts. Arī Jehovas liecinieki un mormoņi pa mājām staigā divatā. No mājas uz māju. Ne par savām mājām, protams. Diemžēl vēlāk baznīca sāk veidot struktūras, kurās šis divu princips vai tas komandas darbs viņš izpalika. Un pamazām pāri visam izslējās kāda hierarhiska spica, un arī beigu beigās mācītājs tika novemts vientuļā cīnītāja liktenim. Interesanti, ka vienā no kristietības alternatīvajiem virzieniem ķeltu kristietībā, pie ķeltiem vēl pirms Kristus pastāvēja, un arī kristietībā turpinājās tā saucamā dvēseļu drauga institūcija. Tā to varētu nosaukt. Cita starpā arī pie mums Tonikalnā pirms kādiem gadiem 10 reizi mēnesī svētdienās notika ķeltu dievkalpojumi. Un tieši no tiem radās tagad jau samērā bieži pie mums šur un tur praktizētais tas svētā vakarēdiena pasniegšanas veids, kad maizi un biķeri cilvēki padod viens otram. Nevis gaida, kad viņiem to pados kāds mācītājs. Latviski arī ir tāda grāmatiņa ķeltu vakaru lūgšanas. Tajā ir vērts ieskatīties katram, kuram pie sirds iet meditācija un kontemplatīvas garīgums. Nu lūk, ķeltu kristieši bija pārliecināti, ka ticības ceļu nav iespējams iet bez uzticama un patiesa drauga un ceļa biedra, tava dvēseļu drauga. Dvēseļu draugs nozīmē viens cilvēks, kurš tev dāvā savstarpēju aprūpi. Patiesībā viņi abi ir dvēseļu draugi. Viņi abi dāvā viens otram savstarpēju aprūpi, atvērtību, iedrošinājumu. Dvēseļu draugi viens otram līdzdava prieku un sāpes. Un arī ir atvērti savstarpējiem kritiskiem aizrādījumiem un norādēm.
Keltu garīgumā dvēseļu draugs ir tikpat svarīgs kā galva. Kāpēc mums svarīga galva? Nu, tāpēc, ka bez tās mēs nevarētu pareizi redzēt, pareizi dzirdēt, pareizi saprast, pareizi sasmaržot, pareizi sagaršot. Dvēseļu draugs kā tava galva. Par dvēseles draugu var kļūt kāds mācītājs, vai kāds dvēseļkopējs, vai kāds mentors, taču tā dvēseļa draudzība visbiežāk sākās un notiek tā daudz vienkāršāk, tā savstarpēji, tur neizvēlās kā īpašu ekspertu. Tas notiek kaut kā pats par sevi. Un ja tavs dvēseles draugs nomirst, tad tev pēc iespējas ātrāk ir jāizvēlās jauns, jo bez šī tava pretīm stāvētāja, bez šī partnera, kurš zina un pazīst tavas domas un noslēpumus, kurš zina daudz no tavas dzīves, bez šī mums draud garīgi nomaldīšanās un apvamības. Šie dvēseļa draugi arī ir tie svētie. Jo svētais ir tas, kurš ir nevis tik svēts, ka viņam klāt nevar pieiet, bet svētais ir tas, kurš tevi maina, kurš tevi ietekmē, kurš palīdz tev veidoties kā garīgi noberiedušākam cilvēkam. Un tad mēs varam sev pajautāt, vai mūsu dzīvēs ir šādi svētie. Varbūt viņi nav tālu jāmeklē. Varbūt tie ir bijuši tie, kuri mums ir palīdzējuši nonākt šeit, nonākt pie ticības. Varbūt ir kādi, kas tagad mums iet līdz, kas ir tie svētie priekš mums. Tagad. Un kādi svētie pie mums ir uz kādu laiku, un tad viņi aiziet, un kādi mūs pavada visu mūžu. Bet visi svētie reiz pa reizi sanāk kopā. Arī jaunajā derībā aprakstītajā pirmo kristiešu draudzē kristītie šie svētie Dieva meklētāji satikās reiz dienā templī. Bet citādi viņi pulcējās pa mājām un lūdz Dievu, kā rakstīts apustuļu darbu grāmatā. Un tajās mājās viņi tādās kā draudzēs, viņi satikās, viņi dalījās priekā un sāpēs, viņi rūpējās viens par otru, lūdz Dievu, lauz maizi, kā reiz to bija darījis Jēzus. Bet tam tas viss notika bez kādiem priesteriem, bez kādas īpašas kastas, kura toreiz tā vai tā vēl nemaz nebija izveidojusies. Arī tās draudzes, kuras dibina apustulis Pāvils, tās jau bija tāds ļoti pāredzamas, tāds bija tāds neliels, tajās cilvēki viens otru pazina, un draudzes dzīve un dievkalpojumi bija diezgan tādi turbulenti un tādi komunikatīvi, tā teikt. Un Pāvils tur nedēļu tādas milzīgas norādes, kā tur visam jābūt un kur tur jāceļās un kad tur jāsēžās. Un viņš deva tikai dažus norādījumus tām draudzēm, nu vai tas viss nepārvērstos pilnīgā haosā. Un atklāt sakot, baznīcas vēstures gaitā tieši šādas nelielas grupas, tādas nelielas kopienas, tādas sadraudzības, tas bieži ir bijis kā tāds rauks, kas saraudzē visu lielo baznīcu. Jo redziet, kristīgas kopienas, kristīgas draudzes dažkārt veidojas ilgam laikam. Izveidojās saits visam mūžam, cilvēks saka, es esmu te iesvētīts, tā ir mana baznīca, es te piederu un es te piederēšu. Un tas ir uz ilgu laiku, varbūt pat uz visu mūžu. Bet var arī tā būt, ka dažkārt šādas draudzes, šādas kopības, šādas sadraudzes, viņas izveidojās spontāni. Nu tā uz sitienu, uz īsu laiku, uz dažām dienām, nedēļām, mēnešiem, varbūt pāris gadiem. Tas notiek kādās apmācībās, kādos semināros, kādos retrītos, vai draudzes nometnēs, vai citos pasākumos. Es vienmēr atceros Stradiņas svimnīcas kapavānas Leldes teikto, viņa vairāk darbojās dzemdību nodaļā, un viņa sacīja, ka viņas draudze ir tās sievietes, ar kurām viņa ir kopā, kamēr viņas ir svimnīcā ar saviem jaundzimušajiem bērniem, un arī tās, kurām bērniņi neizdzīvo, tā ir tā draudze, kas tā kā izveidojās uz brīdi un tad izklīst un nekad varbūt vairs nesatiekās. Kad mēs sakam svēto sadraudze, es aicinu mūs aizdomāties par šiem mūsu dvēseļa draugiem. Tie ir tie svētie,
kas nav neskur pacelt uz augstu postamentu, bet tie ir tie cilvēki, kas priekš mums ir kļuvuši ļoti nozīmīgi, mūsu dvēseļu draugi. Un varbūt, ja mums kādam neviens tāds vēl nav, tad ir pēdējais laiks kādu sameklēt, un nekur jau tālu nav jāmeklē, jo mēs jau tepat vien visi esam. Un varbūt mums jau ir, tikai mēs tādā veidā neesam līdz šim par šo cilvēku tā iedomājušies, ka tas taču ir viņš. Ka viņš ir mans dvēseles draugs, bez kura mans ticības ceļš būtu tikpat kā neiespējams. Vēl viena vieta, kur tie, kas svēto sadrauc, un vieta, kura šo sadrauc veido, ir Jēzus mīlests. Nu, tur satiekās visi svētie. Jo visi svētie ir arī grēcinieki, un daudz grēcinieki ir svētie. Patiesībā Jēzus mīlests nojaut šīs augstprātīgās robežas starp svētajiem un grēciniekiem. Jo Jēzus to darīja atkal un atkal pilnīgi apzināt, gāja pār savu laiku visām sabiedriskajām un reliģiskajām labas uzvedības etiķetēm, kā mēs zinām, viņš apgrozījās sliktās sabiedrībā, sēdēja kopā ar nepareizajiem cilvēkiem, un tāpēc daudzas šādas inkluzīvas sabiedrības Jēzus mīlesti līdzās jūda pasās svētkiem un tam zaļās ceturtdienas mīlestam, tas viss kļūpa par tādu kā augsni vai tādu musturu svētā vakarēdienu mīlestam, kuru mēs piedzīvojam tagad, arī šovakar. Mīlestam, kurā viss ir ievūgti, ir tīpaši nepieņemtie, nepieskaramie grēcinieki un vājie, bet arī visi citi, kuri nepiedauzās pie tā, ka šajā mīlestā nebūs pārāki un labāki par citiem, bet tur mēs būsim visi līdzīgi. Un patiesībā viens no lielākajiem kristietības skandāliem ir tas, ka no šī inkluzīvā, visus iekļaujošā mīlesta, tas daudz kur ir kļuvis par tādu ekskluzīvu, daudzus izslēdzošu mīlestu, kas rezervēts tikai labiem kristiešiem. Nu, piemēram, ir kādas vietas, kur pie mīlestu neļauj iet tiem, kas, tā teikt, piedar kaut kam citam, kādai citai konfesijai, tiem, kas, piemēram, otrais precējušies un tamlīdzīgi, vai ne tādās attiecībās dzīvo. Un tajā pašā laikā tādi baznīcas locekļi un vienlaikus arī diktatori un tirāni, kā piemēram Hitlers vai, nezinu, tur Čīvas diktators, nekad nav izslēgt no kādas tur kopības, jo tas taču būtu liels tāds skandāls, ja to tā izdarītu. Bet nu tur ir dažādi tie kritēriji un katram savi. Mūsu evaņģēliskā un luteriskā baznīca šajā visā vietā ir tāda atvērtāka, un mēs jau arī paši par sevi sakam, ka mums te darbojās tāds viesmīlības princips, proti, ka pie mīlesti ir aicināts ik viens, kurš to vēlētos, un tā arī ir. Taču arī mums ir viena sarkanā līnija, un tās ir kristības. Un tam neapšaubām ir teoloģiski ļoti dziļi pamatojumi, pret kuriem masko var iebilst. Tomēr skaidrības labad noteikti ir arī jāatceras, ka Jēzus mācekļi un tie daudzie, kas kopā ar Jēzu ēda un dzēra, gan jūdi, gan pagāni, viņi pavisam noteikti nebija kristīti. Kristība ir priekšnosacījums vakarēdienu mīlestam, un tomēr vai arī kādreiz ne pati kopība, ne pati šī sadraudzība un pieredze, ka tu nonāc šajā mīlestā kopā ar svešajiem, vai šī pati Dieva valstības pieredze, kur tu nonāc kādā mīlestā, kur tu tiec pieņemts, vai tas kādreiz nerada šo milzīgo vēlmi, tad arī piederēt šai kopībai un arī kristīties. Jo mums vienmēr jāatcerās, ka Jēzus ir tas namatēvs, viņš ielūdz visus un nevien citu. Viņš ir klātesošs šajā mīlestā, un viņa klātbūtni mēs nespējam kontrolēt, menedžēt un koriģēt. Gars pūš, kur grib. Jēzus ir klāt, kā mēs sakām, iekš, ar un zem, maizes un vīna zīmēm. Taču mums jāatcerās, ka viņš ir klātesošs ne tikai maizē un vīnā, bet arī savā draudzē. Iekš, ar un zem. Draudze ir viņa miesa, tā reprezentē Kristu. Un tajā pat laikā mēs esam viņa priekšā, viņam pretī.
Mēs esam viņa miesa un tepat laikā viņa priekšā, viņam pretī. Mēs viņa priekšā un viņš mūsos. Un iespējams, ka mūsos dziļi iesakņojies priekšstats, ka mācītājs vai priesteris ir tas, kurš reprezentē Kristu, tas nav īsti biblisks. Jo tā ir draudze, kas rāda šai pasaulē Kristu. Tā ir draudze. Šodien vakarēdienā mēs par to īpaši piedomāsim. Un tādā īpašā veidā mazliet arī izmēģināsim. Kā tas ir, ka mēs visi kopā, līdz ar mani, sakam vakarēdienu iedibināšanas vārdus. Mēs paņemsim līdz tās dievkalpojuma lapiņas, tur tie vārdi ir, un mēs visi kopā pamēģināsim, kā tas ir, ka līdz ar mani jūs to sakat. Tos vārdus, kurus varbūt tikpat kā neviens mēs neesam skaļi teikuši. Bet tie taču nav nekādi tabū vārdi. Tos var sacīt jebkurš cilvēks. Mēģināsim pateikt šos vārdus šodien kopā. Un pēc tam, kad vēl pabūsim baznīcā, vai pēc tam klusumbrīdī, vai kad iesim projām uz mājām, mēs padomāsim, kā tas bija, kā es jutos, kas bija mainījies ar mani un ar mums, kas bija varbūt mazliet citādāks tajā mīlestā, kad mēs šos vārdus, droši vien daļa no jums, pirmo reizi mūžā mēs sacījām kopā. Kā tas būs? Jo svētais vakarēdienas jau nav kaut kas tāds, ko kāds te priekš jums rada. Svētais vakarēdienas jau nav nekāds tāds notikums, ko kāds fokusņiks tad uztais. Svētais vakarēdienas nav nekāds hokus pokus vai fokus pokus, kā mēs sakam. Un cits starpā vai jūs zināt, no kurienes nāk šis vārds? Hokus pokus, fokus. Tas nāk no tā laika, kad priesteris latīņu valodā teica, tā ir mana miesa. Hoc est corpus. Un vienkāršā tauta, nezinot, kas tas ir un ko tas nozīmē, dzirdēja apmēram kaut ko tādu kā hokus pokus. Un tā arī šis vārds radās, kas apzīmē kaut kādu burvestību un cirkam piederīgu vietu. Arī vakarēdien cilvēki, acīm redzot, uztvēra tādā maģiskā nozīmē. Protams, visi mēģinājumi Jēzu vakarēdienā definēt filozofiski vai loģiski ir neveiksmīgi, tie krīt cauri, jo tajā runa ir par satikšanos, par attiecībām, par svēto sadraudzi un šīs sadraudzes mīlestu. Bieži galvenais uzsvars tiek vikts uz to mazo maizes gabaviņu, tajā Kristus reiz ienācis paviek vienmēr, maize un vīns ir pārvērties Jēzus miesā un asinīs, un līdz ar to šis gabaliņš iegūst pārdabisku spēku nozīmi. Taču ne jau tikai maizē vien ir Kristus spēks. Tad jau mēs varētu visus ar šo maizi paēdināt, vienkārši iziet un visiem viņu iedot, un tad Dieva valstība būtu klāt. Bet Kristus klātbūtne ir ne tikai maizē un vīnā, bet viņa ir visā mīlestā. Vakarēdiens ir šis mīlests. Ne tikai tas gabaliņš, tas ir viss mīlests. Kristus klātbūtne ir visā tajā kompānijā, tajā sabiedrībā, tajā sadraudzē. Un tas bija skaidrs jau Pāvilam, kad viņš norādīja, ka redzēt vakarēdienu nav iespējams patiesi svinēt, ja cilvēki nav kopā viens ar otru. Ja cilvēki nav tādā iekšējā kopībā viens ar otru. Ja viņi neuzņemas rūpes viens par otru. Ja katrs nograuž to gabaliņu savā kaktā, tad tas nav vakarēdienas, to nav iespējams svinēt. Jo tam, kas šo mīlestību grib baudīt, viņam par to ir jāmaksā. Jāmaksā ar savu mīlestību. Tu saņem mīlestību un vienmēr mīlestību, kuru tu saņem, tā prasa no tevis kādu mīlestību pretī, jo pretējā gadījumā viss šis pasākums tiešām ir viens tikai hokus pokus. Visu svēto dienu mums atgādina, ka tie svētie nav kaut kur tālu. Vai tikai kaut kad bijuši. Bet svētais ir katra mūsu aicinājums un uzdevums. Kā būt par dvēseļu draugu kādam šajā pasaulē vai kādiem cilvēkiem? Ko tas nozīmē būt par dvēseļu draugu? Pilnīgi savādākas attiecības, pilnīgi kas jauns. Kā meklēt priekš sevi šādu dvēseļu draugu?
jo bez viņa mēs katrs esam tikai pats par sevi. Bet pašā Bībeles sākumā jau ir secināts, ka cilvēkam nav labi būt vienam. Un mēs zinām, to zina katrs bērns, ka neviens nevar izaugt viens pats. Neviens nevar par kaut ko izveidoties viens pats. Neviens nevar attīstīties viens pats. Un ja tas tā notiek pie mūsu ķermeņa, pie mūsu prāta, pie mūsu jūtām, tad kāpēc mēs iedomājamies, ka mūsu ticība var attīstīties pati, ka mūsu garīgā izaugsme var attīstīties pati? Katrs no mums var būt šāds svētais kādam citam. Jo mēs ticam, ka mēs esam ne tikai draudz un baznīca, viena svēta un kristīga, bet arī svēto sadraudze. Ko tā svēto sadraudze dara? Nu, par to runā tie nākamie vārdi ticības apliecībā. Piedod grēkus, palīdz atrast izlīgumu, ceļ augšā mirušos, ceļ augšā to, kas miris, un rada mūžīgo dzīvību, jo mēs ticam uz svēto garu, vien svētu kristīgu baznīcu, svēto sadraudzu, grēku piedošanu, mies augšām celšanos un mūžīgu dzīvību. Un tā visa beigās mēs pasakam āmen. Un ziniet, kas ir āmen? Āmen nozīmē nevis, ka tas tā ir, ka tas ir paties. Bet āmen nozīmē, tas kļūst paties. Mēs vēl nezinām, mēs vēl mēģinām. Bet tas, par ko mēs lasām Bībelē, tas, par ko mēs runājam baznīcā, tas, ko mēs piedzīvojam viens pie otra un viens no otra, tas kļūst paties. Patiesi tas kļūst paties. Tāpēc tas, kurš saka āmen, tas ne tikai un nevien apstiprina to, kas ir, bet daudz vairāk vienmēr skatās uz priekšu. Tas zina, ka tas viss, ka šobrīd vēl ir nepilnīgs un nepabeigts, tas viss pamazām kļūst paties. Tas, kas Bībelē, tas, kas mūsu vidū, tas, kas visā mūsu dzīvē, kad mēs meklējam Dievu un viņu klātbūtni. Āmen.